arī radās šīs pretrunas. Es domāju, ka tas tagad nomierināsies, samits būs, un es domāju, ka tā temperatūra vismaz starp Eiropas valstīm samazināsies. Jo tā ir, man liekas, lielākā problēma, ka mēs nemēģinām risināt, sakam, ka tas tā un tā valsts ir vainīga. Un man šķiet, ka Merkele, ko es teicu, ir ļoti, ļoti svarīgi, lai nomierinātu. Neviens mums nesodīs par to, ka mums 250 vai 750. Tā ir mūsu paša apņemšanās, bet mums ir jāskatās arī Eiropas attīstība ilgākā periodā. Bet runājot par šo te mūsu apņemšanos, koalīcija tātad šobrīd nav panākusi vienošanos par patvērumu meklētāju uzņemšanu, lai arī Latvijas pozīcija oficiāli nav formulēta. Un tas arī bija iemesls, kādēļ mūsu iekšlietu ministrs nemaz vispār nedevās uz iekšlietu ministru sanāksmi Briselē. Aizvakar šķiet, vai tomēr viņam nebija tur jābūt un jāskaidro Latvijas situāciju? Ja valdībai nav pozīcijas, es teiktu, tas ir pilnīgi pareizs lēmums, tas būtu absurds, ja viņš iet tur, viņš saka, ziniet, tas ir mans personiskais viedoklis, tu esi ministrs. Diplomātiem ir jāpārstāv valsts un tā kā vēstnieki var izstāstīt to. Man šķiet, ka valdībai ir jāpieņem lēmums, ja 22. Datumā ir šī sanāksme, un mēs nevaram atļauties atkal sūtīt vēstnieku. Mums ir jāpieņem lēmums, mana pozīcija ir, ka faktiski abi cipari ir ļoti līdzīgi, tas ir 0,01 vai 0,04% no Latvijas iedzīvotāju. Tie nav būtiski, un mums jāstās to, kādas ir mūsu intereses. Pirmā interese, mūsu interese ir drošība, un tā ir saistīta ar citu atbalstu. Otrs, mums esam robežu valsts. Ja skatāmies, kas notika Ungārijā, mēs varam sagaidīt arī lielu bēgļu plūsmu. Tā kā teorijā mums jābūt gataviem, ka mums būtu viena no tām valstīm, kā Ungārija, kurai piepeši rodas problēma. Vai varētu sakot arī tāds notikuma scenārijs, ka Ukrainas bēgļi, piemēram, parādītos Latvijā? Es teiktu, es ceru, ka tā tas nebūs. Es atkal nevaru izslēgt, jo šī situācija ir tāpat eksplozīva. Viņi palikusi nedaudz mierīgāk, bet jebkurā mirklī atkal konflikts vai uzsprāk. Bet bēgļu plūsmas, tās, kas ir kustās, ir, piemēram, vakar es dzirdēju, ka ir jauns Arktikas plūsmas ar Krieviju, Norvēģiju un Zviedriju atkal. Ja? Tātad mēs neatrodamies izdevīgā vietā, bet mums ir robeža ar Krieviju, un neapšaubām mēs nevaram izslēgt to, ka kāda daļa no šiem plūsmām vai citiem plūsmām nāk savu robežu uz Eiropas Savienību caur Latviju. Tad noteikti jārunā arī par mūsu politiķu pozīciju šajā jautājumā. Šobrīd arī vakar runājām ar eksprezidentu Valdi Zātleru. Viņš norādīja, ka ir jārunā vairāk par to, ko mēs darīsim ar bēgļiem, nevis šobrīd jāplēšās par to uzņemt papildus cilvēkus vai nē. Kā jūs vērtējat šobrīd, ko dara visas koalīcijā esošās partijas, tostarp arī vienotība, no kuras jūs nākat, vai šobrīd mēs varam runāt par to, ka tiek meklēts reāls risinājums vai vairāk tomēr partijas plēšas un mēģina celt savus reitingus, atstājot šo reālo risinājumu, ko darīt ar tiem bēgļiem, kur tā vai tā būs jāuzņem kaut kad tālā nākotnē? Es piekrītu Zātleru kungam tajā saklī, ka jārunā par to, kas notiek. Mēs tam maza valsts, un mēs nevaram teikt, nu, gan jau kaut kā mēs tiksim cauri. Bet no otras puses ir arī ekspertu grupa dažādas ministrijas, kas strādā šī jautājuma. Es teiktu, ka tas ir vairāk politisks jautājums, un es gribētu, protams, ka partijas vairāk tajā strādā. Bet Latvijā tā vienmēr ir bijis diezgan norobežots, ka politiskās partijas iet pa lielām lietām, un tad atstāja, teiksim, ierēdniecībā izrunāt visas detaļas. Vai šis jautājums prasīt lielāku uzmanību? Es teiktu, protams, mums vajadzētu noiet no tā tradicionālā, jo jebkurš Latvijas iedzīvotājs ir sabijies par to, kas nu tagad notiks. Un man šķiet, ka ir labāk izkliedēt šīs bažas, ne tikai sakot, ka tas ir mazs cipars, bet izstāstot, kā tad tas notiks, kad cilvēki ienāk šeit, cik viņi būs, kur viņi dzīvos, kā viņi strādās, un man liekas, ka tā temperatūra Latvijas politiskajā vidē kā arī samazinātos. Atkal jau šķiet, jā, ka tas ir savu veidā tāda varbūt vainīgo meklēšana, varbūt tā notiks pēc tam, kad šī bēgļu problēma būs tieši pienākus klāt, bet jūs arī sākumā sarunas teicāt, ka varbūt nevajag tik daudz meklēt vainīgos, bet ja mēs tā tomēr atskatāmies arī uz, piemēram, Sīrijas jautājumu un šiem jautājumiem valstīs, kur notiek nemieri, tad netrūkst viedokļu, kas saka, ka tieši Amerikas Savienotajām valstīm varbūt būtu jāuzņemas tā galvenā atbildība par vispār šobrīd notiekošo saistībā ar šīm migrācijas problēmām. Vai jūs arī galīgi līdzīgi nepiekrīt? Es teiktu, tas ir viedoklis, kas tiek radīts mākslīgi, lai iedzirdētu uz plaisu starp eiropiešiem un Ameriku. Sīrijas problēma radās, kad Asads
kas bija pie varas, tātad valdība, brutāli mēģināja apspiest tos sunnītus, kas izteica neapmierinātību viņa režīmu. Jā, varbūt tur arī bija kādi radikāļi, bet faktiski tātad tas bija iekšējais pilsoņu karš. Ko amerikāņi varēja darīt vai eiropieši? Iet karot iekšā. Tas nav tik vienkārši, jā, jo tomēr mēs zinām, ka iet karot citās valsts teritorijā ir ne tikai nepopulāri, bet dažreiz arī neveiksmīgi, ja nav politiskā risinājuma. Un Sīrijas gadījumā, diemžēl, neparādies nekāds politiskais risinājums. Otra tāda pati valsts ir Lībija, jā, kurā ir šobrīd haos, un tāpēc mums ir tie Āfrikas plūsmi tik liela relatīvi. Un ir trešā valsts, ko es teiktu skatīties, Jemena, kas ir ļoti tuva Āfrikai. Faktiski viņi var redzēt, teiksim, Somāliju, un šī plūsma, šie cilvēki arī var atvēlsties uz Eiropas Savienību. Bet tās ir diplomātiskās problēmas, kas jāmēģina risināt diplomātiski un militāri, diezgan pagrūti viņas atrisināt. Vēl atgriežoties pie pašmāju aktualitātēm, vakar ārlietu ministrija ziņoja par to, kādas varētu būt sakas, ja Latvija atteiksies uzņemt šos patvērumu meklētājus. Izklausījās prognoze diezgan bažīgas. Eksperti gan pārmet, ka tie ir sliktākie scenāriji, kas ir iezīmēti, bet to starp arī, ka Latvija varētu zaudēt šo Eiropas Savienības fondu finansējumu, piemēram. Jūsuprāt, cik tas ir reāli? Es domāju, ka tas nav reāli, jo es zinu, kāds ir budžets, kā tiek stādīts, nevar aiziet atpakaļ. Kaut vai tīri no procedūrā viedokļa. Ja? Un es nekad nedomāju, ka šis jautājums, un tāpēc es gribēju jau trešo reizi saku par to Merkel, viņš nedrīkst būt tā, ka tu risini ar spiedienu uz kādu valsti. Un man šķiet, ka tas ir pilnīgi nepareizi pret Eiropas Savienības būtību. Tev jāmēģina pārliecināt, ka iesaistīšanās ir laba lieta, nevis kaut ko spiest. Tāpēc es domāju, ka mums arī jāpiedalās no pozitīvā, nevis baidoties no sankcijām. Man šķiet, tas ir nepareizs arguments, un es paliku pie tā, ka tā ir mūsu interese un arī mūsu pienākums. Un piebalkums noteikti vēl pavisam īsti mums ir jāpajautā jums. Vienotības līderis Olita Āboltiņa, izskan, ka viņi līdz nākamā gada rudenim plāno palikt partijas vadībā, pēc tam varētu meklēt jaunu partijas līderu, vai tas varētu būt jūs? Tad, kad viņš tiks izvirzīt, tad, protams, varētu kandidēt, bet šobrīd tas nav aktuāli un tas līdz tam laikam var daudz kas mainīties. Tā kā es pieņemu to tikai vienkārši zināšanai un, protams, man interesē tas, kas notiek Latvijas politikā un tad nākamgada rudenī, ja tiks izvirzīts, tas varētu būt viens no kandidātiem, protams. Jūs būtu gatavs stāties vienotības vadībā? Kandidēt, jo stāties nozīmē ievēlēt, tāpat lielākai daļai jābūt. Bet kandidē nozīmē vēlēties tur būt? Vai jūs vēlētos būt vienotības vadībā? Es uzskatu, ka es vēlētos to darīt, ja tas kongress būs un ja kāds man izvirzīs. Un ja es varu arī uzvarēt šajās vēlēšanās, kas nekādā veidā nav garantēts un tā kā mums ir šobrīd tā nav aktuāla tēma manā skatījumā. Piebalkungs, mēs sakām lielu paldies, ka atnācāt šajā rītā. Jūs mums aizskatri atklājāt, ka jums tāds tā kā savu veidu ģimenes pieaugums gaidāms tuvākajās dienās. Mēs ar to jums vēlam lielu veiksmu. Paldies. Paldies par sarunu. Tas jā, bet, paliek noslēpums. Jā, bet tāds pūkains ģimenes pieaugums, cik zināms. Bet 8 un 6 minūtes, tagad gan laika prognoze. Sveicināti laika ziņās, ir 8 un 6 minūtes, ir lietains rīts daudz viet Latvijā, īpaši Kurzemē, Zemgulē, līst arī Rīgā, bet Rīgā nelīs vairāk kā stundu, divas, tad debesis sāks skaidroties, pēc tam nokrišņu zonu virzīsies tālāk uz Austrumiem, uz Vidzemi un Latgale, tur nokrišņi nebūs tik stipri kā šobrīd Zemgulē, kur vietām ir arī pērkona negaiss. Putīs mērens stiprs dienvidu austrumu vēju un šī diena jau būs siltāka par vakardienu. Latvijai tuvosies siltums no Eiropas dienvidu austrumiem. Temperatūra Kurzemē ap 19-21 grādu, līdzīgi arī Zemgalē. Nedaudz vēsāks Vidzemē, tur 17-18 grādi, savukārt viss siltākais laiks būs Daugavpilī, tur līdz pat 22 grādiem. Rīgā tātad dienas pirmā puse mākoņaina un vēl rīta pusē arī līs, bet pēcpusdienā debesis skaidrosies, temperatūra sasniegs 18-19 grādus. Un kā jau sacīju iepriekšējās laikaziņās, tad rītdiena būs siltākā nedēļas diena, kad gaisa temperatūra vietām Kurzemes dienvidos sasniegs pat 27 grādus un visticamāk vietām kritīs arī siltuma rekordi, lai gan absolūtais maksimālās gaisa temperatūras rekords, kāds ir bijis 17. Septembrī, uzstādīts 47. Gadā, tie bija 29 grādi, šīs rekords netiks pārspēts.